Mīļā latviešu tauta, 12. maijā mūsu hokeja izlase izdarīs tieši to, ko mēs no tās gaidām. Hokeja izlase saglabās vietu A grupā, un nākamgad mēs spēlēsim Maskavā, Pēterburgā, Kazaņā vai es nezinu, kurās pilsētās vēl. Bet hokejs rīt būs labs, un tajā zaudētāja nebūs. Es ceru, ka es runāju gan Latvijas, gan Francijas izlases interesēs.